Pirmais, par ko es jums gribēju nedaudz pastāstīt, ir par darbu ar jaunatni Covid pandēmijas laikā. Un Izglītības zinātnes ministrija šī gada sākumā arī veica aptauju, mēģinot tā kā izprast, kā tad jaunatnes jomā strādājošiem veicās šajā pandēmijas laikā. 78 pašvaldību jaunatnes darbinieki vai jauniešu centri tika apjautāti un 31 nevalstiskās organizācijas jaunatnes darbinieki sniedza atbildi uz jautājumiem. Un ko tad šī aptauja parādīja? Jāsaka tā, ka kopumā aptaujātie ir minējuši, ka 75% gadījumu pandēmijas ietekmē aktivitāšu īpatsvars ir samazinājies, attiecīgi darbā ar jaunatni, kas ir nedaudz varbūt satraucoši. Ir gan arī pozitīvais ieskats, 8% gadījumos aktivitāšu daudzums ir pieaudzis, un nu, to es varbūt varētu arī skaidrot ar situāciju, ka tomēr tiešsaistē ātri uzrīkot kādu pasākumu. Man šķiet ir vienkāršāk nekā organizēt telpus, saskaņošanas, ēdināšanas un transportus, lai visi var ierasties. Tāpat arī 9% gadījumos tika sasniegts lielāks jauniešu skaits nekā pirms pandēmijas situācijā. Nu, tas arī varētu būt skaidrojums ar to, ka tomēr tiešsaistē ir vieglāk iesaistīties lielākai auditorijai nekā klātienē, jo tur atkal mums neierobežo kādas telpas vai arī laiks un citi aspekti. Bet, nu jā, 75% gadījumu aktivitāšu apjoms ir samazinājies, bet nu, tomēr jaunatnes jomā darbs ir noticis, nav tā, ka tas pavisam ir pazudis. Darbu ar jaunatni neveica šajā laikā 14% no aptaujātajiem, bet 63% gadījumos darbā ar jaunatni veicēji ir tomēr centušies uzturēt neformālo komunikāciju tiešsaistē ar jauniešiem. 51% nodrošinājis arī tiešsaistes konsultācijas vai arī organizējušas un meklējušas citas, teiksim, jaunas brīvā laika pavadīšanas formas. 47% gadījumu tika organizētas tiešsaistes grupu nodarbības. 30% gadījumu aptaujātiem ir arī aizdevuši savus resursus jauniešiem, lai viņi varētu darboties. 20% gadījumos arī ir organizētas sporta nodarbības ārā un arī 16% gadījumu ir nodrošināts jauniešiem individuālas konsultācijas. Tā kā pielāgošanās ir bijusi, un ja mēs atskatāmies uz OECD pētījumu, tad kopumā darbs ar jaunatni pandēmijas laikā ir nozīmīgs. Tāpēc varbūt nedaudz žēl tos 14%, kas vispār ir pārtraukuši aktivitātes ar jauniešiem. Nu, jaunieši tāpat, kā jau arī Nils Konstantīnovs minēja, ir spēcīgāk ietekmēt, nekā tas tika paredzēts pandēmijas laikā. Bet ja viņam arī pārtrūkst vēl aktivitātes, tad nu, tā ietekme, es pieņemu, ir vēl lielāka. Bet OECD pētījums rāda, ka 74% gadījumu iesaista darbā ar jaunatni ir bijusi jēgpilna, un tas arī palīdzējis jauniešiem uzturēt kontaktus ar citiem. Tāpat vairāk kā 71% darbā ar jaunatni darba aktivitātes ir likušas jauniešiem smieties un padarījušas tā kā ikdienu pozitīvāku un labāku. Un 73% gadījumu tieši šīs te aktivitātes ir palīdzējušas jauniešiem tikt galā ar pandēmiju, ar trauksmi, ar neziņu pandēmijas radīto. Tā kā tāds ir OECD pētījuma rezultāts, un es domāju, ka mūsu jauniešiem ir ļoti līdzīgi, ka sēdēt vieniem pašiem pie datoru un mācīties ir daudz grūtāk nekā tad, ja ir iespēja komunicēt tomēr ar vienaudžiem vai ir uzticamības persona, ar kuru pirms tam bijis labs kontakts, kas turpina motivēt, nepadoties un piedāvāt arī
brīvā laika pavadīšanas iespējas vai izglītošanās iespējas arī ārpus skolas vides. Tā, bet nu tad jautājums par to, kā tad mēs darbā ar jaunatni iesaistīti esam pielāgojušies situācijai. Gribēju citēt vispirms savu kolēģi, kurš reiz izteicās, ka jaunatnes projektu īstenotāji strādā neformālās izglītības jomā. Līdz ar to viņi ir labi trenēti meklēt nestandarta risinājumus. Un COVID-19 nav standarta situācija. Tā kā... Tam es varētu piekrist, un kā tad notika šī te pielāgošanās? Lielā mērā, teiksim, no mūsu puses, kā mēs redzam arī, tikko aizsākās pandēmija pirms, nu, jau vairāk kā pirms gada, bija tāds liels top kadrs, lielā mērā visi bija neziņā, tad cik ilgi būs šī pandēmija, cik ilgu laiku mēs nevarēsim tikties, cik ilgu laiku mēs nevarēsim tā kā darboties. Vieniem šis top kadrs bija īsāku posmu, un viņi saprata, mums ir resursi, mums ir iespējas, mums ir zināšanas, mēs varam taisīt aktivitātes tiešsaistē. Citiem šis top kadrs ir bijis garāks, kamēr ir tā kā cilvēki un organizācijas ir adaptējušies un spējuši uzsākt aktivitātes tiešsaistē. Nu, kā mēs redzējām, 14% gadījumu šie te darba ar jaunu veicēju joprojām nav veikuši darbu ar jauniešiem, tātad viņu top kadrs jau ir gada garumā. Tad, jā, pamazām jaunatnes darbā iesaistītie ir sākuši izstrādāt kaut kādus savus, nezinu, tāds COVID pandēmijas protokols, ko tad mēs varam darīt klātienē, ko nevaram, ņemot vērā arī SPKC ieteikumus un galvenokārt sāka organizēt aktivitātes tiešsaistē. Ja mēs runājam par tiešsaistes aktivitātēm, tad gribas teikt tā, ka tās, man liekas, ka izpratne joprojām arī ir dažāda, ko nozīmē aktivitātes tiešsaistē, jo, jā, ir organizācijas, kas savas tikšanās organizē tiešsaistē, mācības organizē tiešsaistes, kaut kādas tā kā, komunikācija ar jauniešiem tiešsaistē, bet tepat laikā daļai šīs aktivitātes tiešsaistēm vairāk asociējas un izpaužas tādā veidā, ka tiešsaistē tiek ielikts links uz kaut kādu aktivitāti, bet nu, realitātē tā aktivitāte tomēr nenotiek tiešsaistē, bet nezinu, tam pašam jaunietim tāpat ir jāizdrukā kāda lapa ar uzdevumiem, lai viņš varētu viņus izpildīt viens pēc mājās. Tā kā tā izpratne par aktivitātēm tiešsaistē nedaudz var atšķirties, bet kopumā gribu teikt tā, ka, nu, protams, tādas lielākas organizācijas, kurām ir gan tehnoloģiskais nodrošinājums, gan zināšanas un kompetences tieši digitālajā jomā, gan resursi, jā, tad ir organizējuši ļoti daudz pasākumus, arī tādā nacionālā mērogā, ar interaktīvus pasākumus, gribētu teikt, arī ar vadītājiem un ar dažādiem priekšnesumiem un aktīvu dalībnieku iesaistī dažādās interakcijās tieši pasākuma laikā. Nu, te es esmu izvilkusi atsevišķus pasākumus konferences, kas ir bijuši mūsu administrēšanā esošajos projektos, ja, piemēram, ieliku arī inovāciju konferenci jaunatnes darbs 2030, kas tika organizēts jau pagājušajā gadā un arī tieši saistē, ko Kaņieris organizēja. Bet, jā, skauti un gaidas organizēja gan konferenci vakar, šodien, rīt, gan arī maspulkiem bija tieši saistes konferenci jauniešu uzņēmēju darbību laukos. Street Basket organizēja arī starptautisku konferenci par ielu sportu. Tāpat arī Ventspils kā jauniešu galvaspilsēta organizēja konferenci par jaunatni 21. Gadā. Un arī mēs, jaunatnes starptautisko programmu aģentūra un arī izglītības zinātnes ministrija, esam organizējuši arī tiešsaistē šīs te apbalvošanas ceremonijas. Tā kā iespējas ir un pasākumi šī gada laikā ir bijuši arī kvalitatīvi un interesanti un ar tādu aktīvu dalībnieku iesaisti. Tad
kas, ar ko es vēl arī jums gribēju padalīties, ko mēs projektos esam redzējuši, ir attīstīts arī dažādas interesantas idejas, ko var piedāvāt jauniešiem ikdienā, lai viņus vairāk iesaistītu. Un viena no tām, piemēram, skauti un gaidas, izstrādēja neformālās izglītības programmu Skauto mājās, gaido mājās un dari mājās, kur tika gatavoti dažādi uzdevumi un dalībniekiem vajadzēja iesūtīt šos te izaicinājumus video formātā un tādā veidā turpinot savstarpējo komunikāciju, turpinot mācīties dažādas praktiskas lietas un plus arī apgūt šo te digitālo pusi, uzņemt attiecīgi video, apstrādāt, iesūtīt tādā veidā nodrošinot regulāru aktivitāti jauniešiem. Klubs māja jaunat vienotai Eiropai izstrādāja arī tādu podkastu sēriju, runājot ar jauniešiem par jauniešiem aktuālajām tēmām. Piemēram, biedrība Nītaureņa, jauniešu organizācija Nītaureņa arī izstrādāja digitālo materiālu, kur ir apkopots 52 iespējas jauniešiem laukos brīvā laika pavadīšanai. Un sevis spēcināšanai, nu, tie piemēri no projektiem, es pieņemu, ka noteikti ir paralēli vēl ļoti daudz digitālie materiāli, bet te es vairāk gribēju uzsvērt tos dažādos formātus, ko organizācijas ir pielietojušas, piemēram, arī biedrība Young Folks organizēja tā kā Eirovīzijas konkursus, un pat viņi nosauca viņu par Zoom Vision, un tajā piedalījās brīvprātīgie, dažādu valstu brīvprātīgie, uzstājoties arī ar savām dziesmām, un cīnoties par uzvaru. Biedrība 3D Friends tiešsaistē organizēja arī iekļaujošo teātri, attiecīgi iesaistot arī nedzirdīgus jauniešus, kas, man liekas, ir diezgan izaicinoši. Pirmkārt, tas, ka tas nav klātienē, otrkārt, veidot iekļaujošu pasākumu ar nedzirdīgiem jauniešiem tiešsaistē, kur lielā mērā mums tomēr daudz, kas ir uz skaņu. Un tāpat arī 3D Friends izdevies organizēt arī virtuālo jauniešu apmaiņu ar, ja es nemaldos, 6 valstīm, 16 dienu garumā, pildot dažādus uzdevumus, piedaloties diskusijās, izmantojot foto, video un ļoti daudz dažādas platformas. Tā kā, man liekas, ka svarīgi ir šī vēlme darboties, un tad jau risinājumi arī paši atnāk. Tad, ja mēs tā kā kopumā atskatāmies uz aktivitāti projektos, tad, protams, vienkāršāk ir bijis īstenot vietējos projektus, tādus kā solidaritātes projekti, jaunatnes dialogu projektus, arī valsts programmas projektus, jo nav nepieciešama šī te mobilitāte un tikai ir jāpielāgojas situācijai, kāda tajā mirklī ir. Kādi ir ierobežojumi, bet attiecīgi šie pasākumi ir organizēti gan tiešsaistē, tajos mirkļos, kad nav bijis iespējams organizēt klātienē, ir organizēts arī kombinētās aktivitātes, ja, piemēram, gan mācības, gan semināri, tajā pašā jaunas dialogu projektos ir kāds seminārs bijis klātienē, kamēr vasarā tas bija atļauts, un tad kāds seminārs ir organizēts tiešsaistē, tieši tāpat arī dažādas aktivitātes gan jauniešiem, gan citām sabiedrības grupām, attiecīgi arī projektos ir kombinētas. Te mirklī, kad ir iespēja, ir bijušas klātienē, un tad, kad nav iespējams, tad tieši saistē vai ir kaut kāds aktivitātes miks, kur daļa ir klātienē un daļa ir tieši saistē. Nu, tā kā organizācijas ir dažādi pielāgojušās. Nu, protams, atsevišķos gadījumos ir arī projekti pagarināti. Ja mērķis ir bijis specifiskāks un to nav iespējams īstenot tieši saistē. Ir arī piedāvāts dažādas izaicinājumas spēles, uzdevumi, lai jaunieši pildi iesūta un aktīvi līdzdarbojas. Ja mēs atskatāmies uz starptautiskajiem projektiem un aktivitāti tajos, tad nu, kopumā 75% skaits, brīvprātīgo skaits ir samazinājis par 75%. Ja parasti Latvijā bija 200 un vairāk brīvprātīgi ārvalstu, tad šobrīd mums ir nedaudz vairāk kā 50.
Tas ir tādēļ, jā, ka ir ierobežota gan pārvietošanās, piemēram, nevar starptautiskie brīvprātīgie iebraukt no Eiropas Savienības kaimiņu valstīm, viņiem vienkārši nedod vīzu, vai arī tomēr jauniešiem ir tāda nedrošības sajūta, un šis nav tas laiks, kad gribas mesties prom no savas valsts uz svešu valsti, kur iespējams rādītāji saslimstības ir vēl augstāki nekā viņu valstī, un attiecīgi arī tā neziņa, kā tad varēs organizēt aktivitātes attālināti, kas ir tā kā papildu izaicinājumu jauniešiem. Bet tie jaunieši, kas Latvijā ir, tad aktivitātes īsteno gan klātienē, piemēram, tie jaunieši, kas darbojas pirmskolas izglītības iestādēs, tie arī darbojas ar bērniem klātienē, jo pirmskolas izglītība ir atļauta klātienē. Un, attiecīgi, tie jaunieši, kas darbojas kādā citā jomā, tad tie darbojas galvenokārt tiešsaistē. Tie ir gan kaut kāda diskusija klubi, gan arī kaut kāda radošās darbnīcas tiešsaistē. Arī tāpat tiek veidot kaut izaicinājumu, gatavošanu kopā online un tādā veidā. Jāsaka tā, ka biedrība alternatīvā realitāte uzdrošinājās arī grupu brīvprātīgo darbu īstenot attālināti. Tajā piedalījās 13 brīvprātīgiem, un aktivitāte bija paredzēta bērnam, jauniešiem, attiecīgi nometnu bērnam, jauniešiem, kurā brīvprātīgie organizē arī šīs te nometņu aktivitātes. Protams, nācās pielāgoties situācijai, un brīvprātīgo grupa tad organizēja 12 interaktīvu tiešsaistes pasākumu dienas, kad tika iesaistīta jaunieši aktivitātēs no, gan no bērnu namiem, gan no sociālajām mājām. Un arī jā, bija kaut kāds arī miksētās aktivitātes, kur tomēr klātienē brīvprātīgi devās nodot dāvanas vai veidot performances šiem te jauniešiem, protams, atļauto ierobežojumu ietvaros. Un kā pašas organizācijas atzīst, lielā mērā ir ļoti svarīgi šie te partneri, cik ir uzticami un kāda ir tā partnerība, jo nu, partneri ir tie, kas arī var dot kaut kādā mērā garantu jaunietim, ka aizbraucot uz citu valsti, tu savā veidā būsi pasargāts, par tevi parūpēsies, tu netiksi atstāts viens pats novārtā. Un tad šīm organizācijām varbūt arī ir vieglāk veidot sadarbību. Ja mēs runājam par mobilitāšu aktivitātēm, jaunas darbinieku mobilitāti vai jauniešu apmaiņām, tad te gan 98% aktivitāšu ir pārceltas uz vēlāku laiku. Projekta īstenotāji izvēlas tomēr tikties klātienē, nevis organizēt aktivitāti virtuāli. Un šobrīd jā, ir tā cerība, ka nu, varbūt tomēr vasarā būs iespēja organizēt un satikties visiem klātienē. Un strateģiskajās partnerībās nu, arī daudzas aktivitātes ir nedaudz piebremzētas, vairāk notiek šī te partnerību stiprināšana, sarunas par turpmāko, bet tāda aktīva darbība nenotiek. Jāsaka tā, ka arī Eiropas komisija ir veikusi pētījumu par to, kā tad COVID-19 pandēmija ir ietekmējusi aktivitātes pirmajā vilnī, un šajā aptaujā piedalījās 992 dalībnieki tieši no jaunatnes jomas, un rezultātā tika secināts, ka tikai 15% gadījumos aktivitātes tika īstenotas kā plānots. Tāpēc es teiktu tā, ka mūsu situācija salīdzinoši ir labāka nekā Eiropā kopumā bija pavasarī. Varbūt mums palīdzēja tas, ka mums tomēr šis saslimstības rādītais pagājušajā gadā pavasarī bija zemāks. 28% gadījumu dalībnieku aktivitātes tā kā turpinājās, bet citos formātos galvenokārt virtuāli. Un no šiem dalībniekiem, kas turpināja aktivitātes virtuāli, 56% gadījumos devās mājās, bet 44% palika ārvalstīs, vai nu tādēļ, ka likās drošāk palikt un nekustēties tajā mirklī nekur, vai arī bija arī ierobežojumi, kad nevarēja atgriezties savās valstīs. Un 16% gadījumos jaunas joma aktivitātes tika atceltas. Nu, es teikšu tā, ka mums no visiem projektiem, kas ir 300 šobrīd, 307 laikam aktīvi, man liekas, tikai viens vai divi tika atcelti. Kā mūsu organizācijas tomēr spēja veiksmīgāk pielāgoties un uzreiz nepadoties.
Mēs visu laiku runājam par to, ka digitālajos rīkos digitāli, aktivitātes digitāli, un kas tad ir tie digitālie rīki, ko visbiežāk izmanto projektu īstenotāji. Es domāju, nenoliedzam visiem par pēdējā gada laikā ļoti mīļš un populārs ir kļuvis Zooms, kurā, manuprāt, nu, vismaz es noteikti kādu stundu, divas dienā noteikti pavadu, ja ne vairāk. Tad tā ir populārākā platforma, kas tiek izmantota, bet, protams, tiek izmantots arī Google Meet vai MS Teams, un tajās platformās arī tiek veidotas šīs tiešsaistes mācības, tiešsaistes tikšanās un organizēti kaut kādu pasākumi. Nenoliedzami ļoti būtisks rīks ir Google formas, ja, kur ir iespējams veidot kopīgotos dokumentus, šērot ar partneriem, ar iesaistītiem pusēm, visiem dalībniekiem reizē strādāt pie viena dokumenta. Tā kā šī platforma ļoti bieži tiek izmantota, lai padarītu sanāksmes un pasākumus tādus interaktīvākus, es teiktu, ka bieži tiek izmantots arī Mentimeters, tā kā Menti.com, kur ir iespēja gan ierakstīt savu atbildi uz kādu jautājumu, gan nobalsot par kādu no piedāvātajām atbildēm. Tādā veidā organizatoriem, organizācijām ir iespēja iesaistīt arī jauniešus un uzzināt vienlaicīgi daudz jauniešu viedokli. Nu, tā kā nevar runāt viens pret vienu, bet nezinu, uzreiz 30 atbildes var saņemt. Lai piefiksētu kaut kādas lietas un vizualizētu un vienlaicīgi arī rakstītu vai diskutētu par kādu tēmu, tad tiek izmantots arī Padlets. Man liekas, ka man vienmēr neformālā izglītība ir asociējusies ar flipčārtu un līmlapiņām, tad nu, Jamboards, man liekas, ir ļoti veiksmīgi aizvietojis šo te flipčārtu un līmlapiņas virtuālajā vidē, kur ir atkal baltā tāfele ar līmlapiņām, un katrs dalībnieks var izvēlēties savas krāsas līmlapiņu un attiecīgi ierakstīt savu sakāmo vēlmi, novēlējumu vai viedokli. Lai padarītu aktivitātes arī tādas radošākas un dažādotu, lai nav tikai runāšana, tad tiek izmantots gan Kahoot, gan MyQuiz platformas, tādā veidā akal dalībnieks iesaistot interaktīvi aktivitāšu procesā. Arī ActionBound tiek izmantots, lai jauniešiem dotu izaicinājumus davā, vidē, kaut kāds uzdevums risināt, meklēt punktus. Tās jaunas organizācijas, kurām ir savi jaunieši, ar kuriem notiek regulāra komunikācija, izmanto arī WhatsApp saziņai, bet ļoti lielā mērā popularitāte pēdējā laikā ir iekārojas Discord platforma, kur arī jaunieši labprāt komunicē, gan sūta video, gan izmanto multimēdijas ziņas, gan ir iespēja veidot grupas tā kā, un sasaistīt ar to spēles elementu. Kur tad jauniešus organizācijām visvairāk ir nācies meklēt un uzrunāt, tad tā ir TikTok platforma, kur jaunieši regulāri atrodas un pieseko sev interesējošiem cilvēkiem un dažādiem video, tāpat arī Instagrams, Spotify'ā, jaunieši klausās un lielā mērā arī tiek izmantots YouTube video, Snapchats un pēdējā laikā arī parādās tendence izmantot Reddit un Twitch. Twitch tieši saistas tā kā dzīvos video. Kādi tad ir tie galvenie izaicinājumi, ko mēs esam saklausījuši no projektu īstenotājiem? Pirmais ir šīta neaktīvā jauniešu dalība aktivitātēs, attiecīgi jaunieši pieslēdzās, bet ir neaktīvi, neieslēdz kameru, nerunā, vai arī pieslēdzās un kaut kur puspasākumā atvienojās, un tad nu, tā kā ir grūti viņus motivēt, lielā mērā varbūt tas ir arī aktivitātes īstenotāja uzdevums padarīt šo aktivitāti interaktīvāku, lai tam jaunietam ir interesanti un viņš gribētu būt šajā aktivitātē.
Tad noteikti, ka izaicinājums arī ir nepietiekams tehniskais nodrošinājums, jo nevienmēr arī varbūt jaunieci speciāli neslēdz kameru, iespējams viņa datoram vienkārši kamera nestrādā, vai viņam nav datoram kameras, un arī interneta stabilitāte nevienmēr ļauj ieslēgt video. Jā, iespējams arī lielākajās pilsētās, kur ir ļoti labs internetu pārklājums, tas nesagādā problēmas, bet ja mēs skatāmies vairāk uz ārpus pilsētu vidi, tad tur tas ir izaicinājums. Protams, šajos te pasākumos trūkst klātienes un kopības sajūtas, un kā Nils Konstantinovs minēja, tad tas man bija tāds atklājums, kāpēc trūkst tās kopības sajūtas, jo mēs it kā visi esam šajos taču pasākumos un viens otru bildītē redzam, bet trūkst šis te kontakts, acu kontakts visdrīzāk, un tāpēc nav tās kopības sajūtas. Jā, mēs tur esam bijuši, bet mums nav tās mazās tādas čata pauzītes, kurās mēs varētu pārspriest kaut kādas ar tēmu saistītas lietas, bet tā kā ārpus tādām oficiālajām sesijām. Un arī pasākumi ir īsāki, un tāpēc ir izaicinošāk šajos pasākumos paspēt iekļaut visu, gan šo te mazo čatiņu, gan arī visu saturu un tēmu, ko mēs gribam iedot, jo cilvēki nespēja pie datora nosēdēt 8 stundas, kā piemēram tas ir klātienes bieži vien kaut kādās mācībās neformālās izglītības, kur mēs pat vairāk kā 8 stundas kopā esam un darbojamies un runājam un notiek šī te mijiedarbība un socializēšanās. Un arī kaut kādā mērā ir tomēr iestājies nogurums komunicēt attālināti un kā projekta īstenotāji saka, paliek grūti piesaistīt jauniešus virtuālajām aktivitātēm. Manuprāt, šodien arī klausītajā ir svarīgi tomēr atrast līdzsvaru. Es pieņemu, ka pēc šīs pandēmijas mēs vairs neatgriezīsimies tādā dzīvē, kā bijis līdz šim. Un lielā mērā šie virtuālie pasākumi ir savā veidā pozitīvi, jo tu vari klausīties kādu konferenci, no kuras vietas, kur tu atrodies, tu taupi arī laiku, uz tev nevajag braukt, tu vari pieslēgties varbūt un klausīties paralēli, darot vēl kaut kādas citas lietas. Un tādā veidā mēs arī varam sasniegt lielāku mērķu auditoriju un iespējams arī jaunu auditoriju, ko mēs nebūtu sasnieguši, ja mēs turpinātu darboties tikai savā jauniešu centrā. Bet tomēr klātienē tā mācīšanās neformāli un mācīšanās izvērtēšana ir kvalitatīvāka, vismaz manā izpratnē. Noteikti šī klātienes sajūta dod arī tādu lielāku socializēšanos un arī jauniešiem tādu labsajūtu, ka es neesmu viens pie sava ekrāna, bet mēs esam reku kopā. Un arī kustība, es teiktu, ka klātienē tomēr daudz lielāka, jo tomēr šajās tiešsaistes pasākumēs mēs pamatā sēžam pie datoru un mēs nevingrojam, neskrienam, neceļamies, nekustamies un tāpēc ir jāatrod līdzsvars. Tad kas tad mums sagaida šogad? Kā jums šķiet? Es izdalīju 5 punktus. Pirmais, man liekas, ir vakcinācija. Kā es saprotu, ar 3. maiju var vakcinēties jebkurš. Un kaut kādā mērā, man liekas, ka vakcinācija ir tā, kas mums var atgriezt tādā klātienas realitātē, kad mēs būsim droši par to, ka mēs nesaslimsim, un arī ministrijas aptauja parādīja par to, ka darba ar jaunatni klātienē lielā mērā organizācijas ir gatavas atsākt, tad, ja ir vai nu samazinājušies saslimstības rādītāji, vai ir iespēja vakcinēties, vai ja tās ir drošās pašvaldības. Šobrīd tātad darba ar jaunatni mēs veicam attālināti un jauniešiem ar ierobežotām iespējām var organizēt ārtelpās aktivitātes līdz 10 jauniešiem, vai arī organizēt klātienes tikšanās. Es saprotu, ka ir vēlme, ja mēs tomēr ejam nedaudz ar saslimstības rādītājiem uz lejiem, palielināt skaitu arī līdz 20 un dot iespēju visiem jauniešiem darboties ārā grupās. Lai nav garlaicīgi, iesaku izmantot iespēju un domāt par projektu idejām un līdz 11. maijiem ir iespējams iesniegt Erasmus Plus projektus un līdz 28. arī Eiropas solidaritātes korpus, tas ir brīvprātīgā darba un solidaritātes projektus, attiecīgi domājot arī par aktivitātiem, ko varbūt var organizēt klātienē.
Un ir arī izsludināts īpašs konkurss atbalsts jauniešiem COVID-19 pandēmijas seku mazināšanai. Pieteikties tam var līdz 24. maijam. Un tur var paredzēt dažādas aktivitātes gan jauniešu psihoemocionālā stāvokļa uzlabošanai, gan arī socializēšanās brīvā laika aktivitātes. Un arī, kā atceros no Nila prezentācijas, kur viņš teica, svarīgs ir miegs, daba un fiziskās aktivitātes. Nu, tad man liekas, tas ir lielisks formāts. Kur šīs aktivitātes arī var paredzēt. Un manuprāt, ka šis gads mums tomēr pāries kā tādu pielāgošanās mainīgajai situācijai. Un kā jau es iepriekš arī citēju kolēģi, darbā ar jaunatni iesaistītie māk atrast nestandarta risinājums. Un attiecīgi arī es jums vēlu atrast vislabāko pieeju, kā uzrunāt savus jauniešus, kā nepazaudēt, lai viņi tā kā nepārtrauc komunikāciju ar jums un lai jums izdodas viņus motivēt arvien aktīvāk iesaistīties, doties dabā svaigā gaisā, piedalīties dažādās izglītojušās aktivitātēs. Tas būtu tāds mans stāstāmais par šo te gadu, kā tad ir veicies darbā ar jaunatni COVID-pandēmijas laikā. No mūsu jaunas starptautisko programmu aģentūras puses, no mūsu projektu īstenotāja puses.